Nu, tā tad laba diena visiem. Tūlīt parādīšu kaut ko interesantu. Skatieties, ko stila mājā izdomāju. Skatieties visi un nepārslēdzaties, kā mēs teiktu. Tātad, un uz 1, 2, 3. Re, 1, 2, 3. Nu, skatieties, tātad radās doma uztaisīt tādas koka kastes. Nu, lūk. Tātad mums ir koka kastes. Tātad es uztaisīju, cik 1, 2, 3, 4, 5. Es uztaisīju 5 koka kastes. Piepildīju ar visādām tur interesantām lietām. Un laikam jau video bija kanālā, kur jūs redzējāt, ka es braucu uz to stādaudzētavu pie čoma. Un nopirku vot šitādus, kas zaļo cauru gadu. Tas ir kadiķis un laikam kādu kalnu priedīte, kaut kā tā. Nu, lūk, un tāpēc šobrīd atiesim atpakaļ. Man jau dikti patika. Redziet, ārā, piemēram, būs sniegs ziemā, ja? Nu, varbūt kastis būs apsnigušas, bet tie zaļumiņi ir ārā un viņi zaļos. Lūk, kadiķīši un kalnu priedītes. Tā kā puiši un meitenes, man jau liekas, kad šitie te, nu jā, man liekas, ka tie zaļumiņi iedarās tajā visā ansamblī. Bija vēl doma šeit priekšā gar šito terases galu kaut ko, nezinu, stādīt, darīt, es padomāšu, bet... Katrā gadījumā pagaidām paliku pie šitiem tiem zaļumiņiem. Nu, kaut kā tā.